Aizbraukušie ciemiņi sadāvināja naudu. Un es domāju, kur es to naudu tagad likšu? Priekš kleitām ir tā kā pa daudz, priekš ceļojumu tā kā drusku par maz. Un tad es visu ieguldīju dārzā. Es gribēju iestādīt 50 jaunus augus, bet es aizrāvos, es kādus 60 jau iestādīju. Nāciet šeit! Tā pašā vasaras pilnbriedā, kad visapkārt zied un auguļu koki un ogulāji nolīkuši no bagātīgās ražas smaguma, konkursa sakoptākās kuldīgas novada lauku sētas 2014 dalībnieki iepazīstināja novada komisiju ar savām saimniecībām. Šāda konkursa mērķis ir ieinteresēt iedzīvotājus savu sētu labiekārtošanā, tādējādi veicinot novada attīstību un sakoptību kopumā. Arī paši dalībnieki atzīst, ka konkurss liek sarosīties. Es domāju, ka noteikti vajadzīgi un vajag atkal iesaistīt jaunus cilvēks, jo tas jau pamudina slaucīt un pucēt un pļaut un darīt to visu ātrāk. Darbs ir no rīta līdz vakaram un no jaunā gada līdz Ziemassvētkiem. Nu, idejas pašas atnāk. Viens stūrīts sakopi, pēc tam tur vajag to uzlabot, vēl tā vajag uzlabot. Cilvēkiem vispirms pašiem jābūt labiem. Agrāk bija tā, man siltumnīca bija man svētā vieta. Ja man kaut kas bija sakreņķējies, tad es gāju uz siltumnīcu izraudāties. Bet kopš man ir bērns gan suņi, man vairs nav bijis jāiet raudāt uz siltumnīcu. Tā kā viņi tiešām ārstē. Un ļoti pozitīvu enerģiju uzlādē cilvēkam. Sakoptās sēdes un tas skaistums riņķī, tas jau bagātina cilvēku dvēseli, teiksim. Ja? Ir, vienmēr ir prieks redzēt, cik skaisti kāds ir kaut ko sastādījis. Godīgi sakot, to visu mēs daram paši priekš sevis. Tas mums pašiem patīk. Tas, ko vecmāma šeit ir ielikusi tā liepalē, kas ir šeit, lai aiziet uz sētu tālāk. Jo vecos laikos, teiksim, kādai cādi jālējas, jā. Tādēļ, kad cilvēks ieejot svešā sētā, nekad nevar ienest savu slikto domu līdzi, jā, jo koks, šitas te kupoliņš, attīra cilvēku. Es domāju, ka ir vajadzīgi. Piemēram, es arī šodien varēju parādīt tālāk citiem, kas man te ir. Ko es esmu ar savām rokām, ko mēs esam padarījuši, iekopuši. Jo pirms 6 gadiem te tā nebija. No savām izjūtām internetā daudz idejas ir, bet nu pārsvarā jau tā kā viss pamatā ir taisīts, kā pašiem gribas, ka lai pašiem patīk. Konkursā izvirzītie objekti tiek vērtēti 4 grupās: sakoptākā piemājas saimniecība, zemnieku saimniecība, individuālais uzņēmums un daudzdzīvokļu māju teritorija. Vispirms īpašumi tika izvērtēti katra pagasta mērogā. Saimniecības jau katru gadu sarūk, jo cik ir to, kas vispār, nu, kurs būtu jāpiesaka un būtu vērts pieteikt, jo katru gadu jau varētu būt kā atkārtojas, ja? Katrs jau tur kaut ko papildina un ir skaists sakopts sēts, citi arī tā kā pūrlādes ar galna ļau pieteikt. Es saku, tas mums pašiem, mēs negribam publiski. Un šogad mums ir pieteiktas 3. Kopumā novada komisija viesojās 16 pagastu ieteiktajos objektos. Tajos varēja ieraudzīt daudz interesantu ideju un oriģinālu vides labiekārtošanas risinājumu. Tādēļ gana sarežģīti ir izvērtēt, kura no saimniecībām ir pati labākā. Palīgā nāk jau iepriekš izvirzīta kritērija. Tas ir kopiespaids, tā ir ainava, tā ir dabas daudzveidība, kas tā kā uzrunā cilvēks. Protams, mēs arī skatāmies ēkas, ēku sakoptību. Zemnieku saimniecībā mums ir ļoti svarīgi, kā ir sakopta saimnieciskā zona un dzīvojamā zona, jo kā mēs zinām, tad saimniecībā zonas vajadzētu tā kā izdalīt. Protams, arī ļoti patīkami, ja mūs sagaida masts, kurā plīvo karogs. Ir patīkami, ja ir cilvēku veidoti roku darbi, kas kalpo kā vizītkarte šai sētai vai zemnieku saimniecībām. Kā viens no kritērijiem mums ir ieviests arī Eiropas Savienības struktūra fondu piesaiste. Kuldīgas novada pašvaldība izsludinājusi arī konkursu skaistākais Kuldīgas dars un sakoptākā teritorija 2014, kur tiks vērtēti objekti pilsētā. Abu konkursu uzvarētāji tiks paziņoti Hercoga Jēkaba gada tirgus laikā, kas Kuldīgā notiks oktobrī. Pirmās vietas ieguvēja savā īpašumā iegūs Kuldīgas novada domas atzinības zīmi un naudas balvu 150 eiro, par otro vietu 100, bet trešo 70 eiro. Jolanta Hercemberga, Alans Perševits, Skrundas televīzija.